Briedums un akas grots. Latvijas zeme, meži un debesis, upes un ezeri, dzintara krasts, ir tautas dvēseli, senatnes elpā, kurai cauri skan visaišu balss. Tēzeme tava, ir tauta un gods, Ozola saknes un akas grots, vieta zem saules, pasaules kartē, kuras liktenis rokās tev dots. Nu, tā ir viss pa Latvijai. Tā ir viss. Tā ir viss. Nu, šī grāmata viss ir veltīta Latvijai. Es lūdzu un aizlūdzu šodien par visiem, kam dzimtene nav tikai nobražāts vārds, kas godā un cieņā tur tēzem savu, kam Latvija vienmēr ir tūl pie sirds. Ir Latvija viena, un cits mums nebūs. To 100 gadus apakaļ jūtīt viens, stāvot un krītot par tēžiem savu, pār kura zeltā trīs zvaigznes mirdz. Ar pērklam tēvu izdarības lēdz, lai Latvijai mūs ir saules mūš, lai laima to vada un māra sargā, lai Dieva svētība pārtei plūst. Super. Dziesmu svētkos kopā ir tauta un Latvija savu 100 gadus svina, kopā ar visiem, kam tēžiem sirdī. Kam dzimtenu nav tikai nobražāts vārds. Skaisti. Klausies, es tā gribēju pajautāt, bet no kurienes nāk tas viss ārā? Nu, grūti pateikt. Nu, paprasi. Es biru tairas jautājus, no kurienes. Jā, nu to tā nevar pateikt. Nu, tas tā baigi jokā. Zini, kā man ir cīreiz? Man ir kaut kāda četri rinda pants galvā pēkšņi, un ja es viņu nepierakstu, tā ir. Viņš man aizlido. Tā ir, tā ja? Ir. Un tā es domāju, nav ko man tur riskēt, ja es neprotu, tad es neprotu. Un ko es meža brāļiem veltīju, Kurzemes meža brāļiem jā, no sapratu. Katlā, kad tur jā, bija. Kurzemes katlā. Jā. Ieklausies vējā, tur šauko jūra, tur meža brāļi dziesmus vēl skan, tur vīrs dveseli, dzintar lāsēs, vilnsēs viļņi, nesā sev līdzi. Kurzemes katlā kritušie vīri, gulagi nometnēs nesalauss spīts, Tur tauts asinis, sārējos sviedros, vējš viņa likteni aiznes sev līdzi. Ieklausies vējā, un asins balsī, redzi, kā rokās dzintars tev mirdz. Tur tauts dveseli, viļņainā krasā, ir kā Latvijas liktenis un spīts. Tāpat kā sanāk, šalkojot vējam, lausts ir priedz, netauts gars, norūdīts gadsimt senajā cīņā, kā jūras viļņos zaigojošs varš. Ieklausies vējā, ieklausies jūrā, redz, kā dzintars piekrastē mirdz, tur meža brāļi dveseli balto, vilnsēs viļņa, nesās jau līdzi. Super.